Re, viss ēters ir te! Valsts policija reidā ar kinologu apmācītiem suņiem bijusi Ventspils tehnikumā. Dienas suņi spēja pazīt tabakas izstrādājumus, psihotropās vielas, un tas ļauj ātri identificēt aizdomās turamās personas skolēnu vidū. Pārbauda bijusi saskaņota ar mācību iestādes pedagogiem, kas šādi vēlējās audzināt nepilngadīgos smēķētājus. Viens tehnikuma students nogādāts slimnīcā ekspertīzes veikšanai un uzsākt 11 administratīvo pārkāpumu procesu par cigarešu un elektronisko smēķēšanas ierīču glabāšanu. Tāds ir rezultāts Ventspils tehnikuma inicētāja pārbaudē nepilngadīgo studentu vidū. Kamēr persona nav pilngadīga, šāda izvēle nesmēķēt vai smēķēt viņai nav likuma izpratnē. Arī mācību iestādēm nav izvēles vai ziņot vai neziņot, viņu pienākums ir ziņot par šādiem gadījumiem, tieši tāpatās arī vecākiem. Latvijā administratīva atbildība par smēķēšanu piemērojama jau no 14 gadu vecuma, bet tieši skolas reputācijas jautājums iespējams satur citas mācību iestādes Latvijā no regulāras policijas iesaistas nepilngadīgo izglītošanā vai sodīšanā. Jā, tas ir apzināts lēmums sadarboties ar valsts policiju, ar pašvaldības policiju, bet, protams, ka pēc šī policijas reides esmu saņēmusi zvanus un komentārus. Kristīne, ko tu dari ar savu skolas reputāciju? Ventspils tehnikuma pedagogi ir nobežījušies, ka gan elektroniskās cigaretes, gan psihotropās vielas jauniešiem ir viegli pieejams. To apliecina smēķējošu jauniešu bariņu pie mācību iestādēm visā Latvijā. Tev vecāki zināja, ka tu smēķē? Man? Nē. Pēc protokola es uzreiz izstāstīju, bet bet es sapratu, ka tas, nē, to es vairs nedarīšu. Un tad jā, tā atmet. Un pats jūtos daudz labāk. Es skolas teritoriju tikai. Nu, te tā ir pīpētā. Tā ir norādīta vieta. Es skatos, jūs tur daudz esat. Tas nozīmē, ka daudz jauniešu smēķē? Nu, principā jā. No cik gadu vecuma? 12. Kāpēc? Tā dzīve. Vai tu esi domājis atmest? Jā, bet neizdodas. Vai tu zini, ka līdz 18 gadiem tev vispār ir sodām rīcība šī smēķēšana? Jā, zinu. Es jau dāvēju protokolu. Un pārsvarā jau jauniešiem ir tie krāsainie, tie saltiņi, tie saucamie. Daudziem ir? Tiesas gan, ja tā pavēro. Tā tāda modas lieta? Tā teiksim, jā, tur vairāk jau pēc tām smaržām un krāsām jau parasti jau jaunieši to izvēlās. Nepilngadīgo smēķēšanai daudzviet mācību iestādēs, kā vecāka tā pedagoga cenšas nepievērst uzmanību un uz pārkāpumu skolas teritorijā piever acis. Bet valsts policija uzsver, ka pedagogiem ir tiesības lūgt pārbaudīt personīgās mantas, informēt vecākus un vērsties policijā, ja konstatēts smēķēšanu un psihotropo vielu lietošanu. Ļoti iespējams, ka mēs kā strauls bāžam galvu smiltīs un nereaģējam uz to, kas mums ir jārēģē, un, diemžēl, neziņojam par šiem lietošanas faktiem, glābjot skolas vai mācību iestādes labo slavu. Šī gada 9 mēnešos valsts policijas Ventspils iecirknī par narkotisko vielu glabāšanu un lietošanu ierosināts 16 krimināla procesi, kā arī ar policijas palīdzību alkohola un psihotropās vielas lietojušie jaunieši nogādāt ekspertīzē slimnīcā, to starp no mācību iestādēm. Gonda Pūrniec, Vadims Petrušins, Kurzemes televīzija.